čau. Šodien papkurs kablu. Pastāstīšu, ko mēs izvēlējos. Pagaidām esmu tīri apmierināts. Un kāpēc izvēlējos? Sākumā bija doma par kamenu katliem. Dažādu apsvērumu dēļ, tomēr pārtraucu sistēmas izstrādi priekš konkrētajiem katliem. Un diezgan strauji mainīju savas domas. Man tam ir savi iemesli. Respektīvi, beigās tika izlemts par TIS katlu. Ja es pareizi sapratu, kas ir Baltkrievu katls, kur ražo Baltkrievā, ražo Polijā. Man ir 30 kilota katls, kurš iegādāts no Santehnikas paradīzes. Ļoti ātri viss tika sagādāts, ļoti ātri viss tika atvests, palīdzēja iemest, visas uzstādīšanas, viss noteikti baigīt šautkā. Katls pilna savu funkciju perfekta. Pagaidām, cik nu es no tā saprotu. Runājot par advancētajām fīčām, es godīju sakot, viņās neesmu iebraucis visās, bet kas tas lūdens ir, siltums ir. Viņš arī programējās, regulējās, es cenšos saprast, cik uz kuriem kādus grādus laist, cik nelaist. Ir automatizējums arī ar termostatiem, es tiek katrā istabā saliek termometru, pēc kura regulējās caurplūdi katram kontūram, ja tās ir siltās grīdas, vai radiatoriem ir tie radiatori. Ja. Kaut kā tā, tālāk mazliet viņu parādīšu, kā tas izskatās. Lūk, šis ir skatuls, kurš nav maziņš, viņš liels, bet laikam visi granulnieki ir lieli. Tā ir mana tvertne un apkurs sistēma kopā. Es zinu, ka daudz teiks, ka visi ir pārāk sarežģīti, varētu taisīt vienkāršāk un droši vien tā arī ir. Bet man gribējās tiešām nevēl rezervi, lai man tiešām pietiek apkurināt visus kvadrātmetrus un karsto ūdeni. Respektīvi tā. Nemācēšu izstāstīt, kas ir kas. Zinu tikai, ka šis ir spiediens katlā, kurš laižās ārā, ja ir pa lielu. Tad augšā ir atgaisotāji un tie ir termometri. Šis ir termometrs siltajām grīdām, šis karstiem ūdeņiem, šis būs otrajam stāvam radiatoriem. Kaut kā tā. Jā, bet. Sākot, teiksim, ar šiem tedžvikiem, vispār nekādas vilšanās, tas ir ruta reāli, viss notika ļoti ātri, baigi perfekti izkonsultēju. Un jā, man neviens par šo nav maksājis tiešām. Džeks strādā uz goda, un man galīgi nav žēl padalīties ar info.